slēptā. Jau lūpiņa aizķērsies. Tā nav lūpiņa, tas ir stabilizētājs. Jā, tas ir stabilizētājs. Braucienā acim kaut kas nebija bišķi. Nebija visu laiku, nebija rocena norauta? Nē, tur arī jāciet. A kurā pusē ir rocena? No. No, un kāds tev, kad cik gados atmetis smēķēšanu? Es neesmu smēķējis. Vēl neesi iekāpis tajā dārziņā, ja? Nē. Un kurā pusē reverss kloķis? Zini, kas ir reverss? Nē.